Bet tagad neliels runas vingrinājums. Iesildiet sejas muskulatūru. Tagad pateiksim kopā vārdu Arstarūls mirus. Izdevās? Pamēģināsim vēl pāris reizes. Arstarūls mirus, Arstarūls mirus, Arstarūls mirus. Ar piepūli, bet arī man tas izdevās. Bet kāpēc hiphopa mākslinieks Gustavo ir mainījis savu vārdu, tagad tiek dēvēts jau leģendārajā Arstarūls mirus vārdā? Un kāpēc viņš rīko pēdējos koncertus, mēs tūdaļ uzzināsim no Anetes Lesītes. Kāpēc es tā sapucējos? Es sapucējos uz izlaidumu. Visi baltās blūzēs un zilās biksēs arī hip-hop mūziķis Gustavo, bijušais, jo šis esot pēdējais koncerts šajā ādā. Vēl viens etaps ir beidzies, tā vietā nāks kaut kas svaigs. Uz palādījuma skatuves Gustavo atlaika ir izdzīvojis noteikti 12 gadu ciklu, kas sācies un beidzies tieši zirga gadā. Tā atšķirība ir tādā kategoriskā, diezgan egocentriskā pašapliecināšanās. Bet tā gribējās apgūt tajā laikā prasmi veidot tādu mūziku, kuru es uzskatīju priekš sevis par ideālu. Un tajā gadījumā tas bija hip-hops ar visiem paņēmieniem. Man bija interesanti, ka var spēlēties ar valodu un sarīmēt un valodas skanējumu. Es bieži secinu, ka dzīve te ir garda, kad atinu filmu. Tagad Gustavo atkal neviļus spēlējis ar vārdiem, jo ir mainījis savu identitāti un kļuvis par Arstarūls mirusu. Un pats no skatuves smējās, ka avīzē izlasīs, ka visgrūtāk cilvēkiem esot pateikt vārdus – es tevi mīlu, vēl grūtāk piedot un pavisam neiespējami izrunāt šo viņu jauno vārdu. Mani, kad nosauca Gustavs bērnībā, man pagāja gadi divi, līdz es to atcerējos pats. Šobrīd es iemācījuši to vārdu 5 minūtes. Nekādai valodai un tādai nozīmē, kā mēs to zinām, tas nav piesiecis. Tas ir noteikts mans stāvoklis kaut kādā vienā trajektorijā nākotnes, kur manī attīstās vairākas īpašības, ko es labprāt sevī vēlētos attīstīt. Izlaidumā, ko Gustavo nosaucas par pēdējo koncertu un kas turpināsies 5 dienu garumā, sabija Aneta Lesīte un Zigur Ceicēns.